Šajā rītā vēl aizvien visā Latvijā. Gaisa temperatūra ir pārsvarā mīnus 3, mīnus 8 grādu robežās vietām austrumu Latvijā termometrs stabiņš noslīdējis pat līdz mīnus 9 grādiem. Puš lēns līdz mērens ziemeļpuses vējš un debesīs mākoņi ir maz. Arī šī diena Latvijā būs saulaina ar nelielu mākoņu daudzumu un maksimālā gaisa temperatūra sasniegs plus 1, plus 6 grādus. Arī dienas laikā saglabāsies lēns vējš un tas pūtīs no ziemeļpuses. Galvaspilsētā saulaina un sausa diena, maksimālā gaisa temperatūra sasniegs plus 3, plus 4 grādus, bet no rīta un vakara pusē būs vēsāks. Savukārt tālākajās dienās lielu izmaiņu laikapstākļos nebūs. Mākoņu debesīs vēlreiz vien būs gana maz, saule uzspīdēs bieži, bet pastāv neliela iespēja, ka šur tur sagaidīsim pavisam sīkus nokrišņus. Naktis būs vēsas un gaisa temperatūra tai visā valstī pieturēsies zem 0 grādiem. Piektdienas naktī mīnus 5 0 grādi, dienā mīnus 1 plus 5 grādi. Savukārt sestdienas naktī mīnus 3 0 un diena arī vēsa 0 plus 3 grādi. Šobrīd laikziņās tas viss un vārds atkal kolēģiem.